Labdien visiem skatītājiem un klātesošajiem. Mūsu šodienas saruna ir par satiksmes drošības un mierināšanas risinājumu piemērošanu cēsnot pašvaldībā, respektīvi par vadlīnijām, ko pašvaldība ir sagatavojusi, lai uzlabotu satiksmes situāciju Cēsīs. Un pirmkārt, kas piedalās mūsu sarunā, mans vārds ir Evīta Aurenis, es cēsnot galvenā teritorijas plānotāja. Un man blakus ir Mārtiņš Malcinieks, cēsno domas priekšsēdētāja vietnieks attīstības jautājumos, kā arī Jānis Goba, valsts policijas Vidzemes reģiona kārtības policijas rotas komandieris. Pareizi? Jā. Un Jānis Ķīnests, pilsētu plānošanas speciālists, cēsnieks. Nav komentāru. Kāpēc mēs šodien runājam par satiksmes mierināšanu Cēsīs? Tāpēc, ka diskusijas, kas izvērtušās gan sociālos tīklos, gan tie ēpasti un zvani, ko mēs saņemam, norāda uz to, ka mēs esam atvēruši tādu lielu Pandoras lādi. Un cilvēki sniedz mums visdažādāko atgrieznisko saiti, arī tādu, ko mēs neesam varbūt gaidījuši, un ir pilnīgi skaidrs, ka šis tas satiksmes jautājums ir ārkārtīgi aktuāls Cēsīs. Un kāpēc īsti mēs izstrādājam satiksmes mierināšanas vadlīnijas? Varbūt, ka Mārtiņš var ieskicēt tos trīs galvenos aspektus. Pirmkārt, tad šie risinājumi tiek izstrādāti jau kaut kādu divu gadu garumā. Un viens no galvenajiem bija tas, kad regulāri ienāk iesniegumi no iedzīvotājiem par dažādiem viņu priekšlikumiem satiksmes risināšanā, un, kur 90% ir vērsts uz to, kad palēlināt kaut kur ātrumu dzīvumās zonās vai pie skolām vai pie vienkārši uz ielām, kur dzīvo, kur ir dzīvojamās mājas blakus. Un tad katru reizi ir tā transporta komisija pašvaldībā, katru reizi mēs domājam savu risinājumu, ko darīt tajā vietā, ko tajā vietā, ko tajā, un ir diskusijas. Taču, paskatoties uz Cēsīm, mēs redzam, ka Cēsis var iedalīt vairākās zonās, un nospriedām, ka arī nepieciešams izstrādāt vadlīnijas, lai katru reizi nebūtu jāmeklē unikāls risinājums, bet mēs piemērot kādu no esošiem vadlīnijās esošiem risinājumiem. Un otra lieta, kas varbūt nāc paralēli, bet es domāju, ka viņi svarīgāk ir, lai veicinātu drošu pārvietošanos mazāk aizsargātiem satiksmes dalībniekiem. Tas ir gājējiem, velobraucējiem, tagad ar jaunajām tehnoloģijām ir gan ar skūteriem pārvietojās, gan kaut kādiem elektrobraucamajiem, vai sakot, mazāk aizsargātajiem. Un viena no mazāk aizsargātajiem arī skolnieki, kas pārvietojas uz skolu. Un lai visu šo veicinātu, lai veicinātu to, ka cilvēki vairāk staigā kājām, arī šie risinājumi ir uz to vērsti. Un trešais ir tāds, kas projektējot jaunas ielas un kādu satiksmes risinājumus, lai projektētais ņemtu vērā uz Cēsim specifiskās lietas, un šīs vadlīnijas būtu arī tas, kas viņam būtu jāņem vērā. Super, paldies. Un ņemot vērā to, mums ir tāds jautājums, ko varbūt jūs varat atbildēt, kā šīs tiešai skatītāji. Vai jūs katrs individuāli būtu gatavs mainīt savus ikdienas pārvietošanās paradumus, ja pilsēta būtu labāk pielāgota tam, lai mēs varam pārvietoties ar velosipēdu vai ar kājām? Un ja būtu vai nebūtu attiecīgi, tad kāpēc? Es aicinātu jūs komentēt tiešaidi, un šos te komentārus arī izskatīsim pēc maz brītiņa. Un vēl viens faktors, ko man gribētos minēt saistībā ar šo te pārvietošanos ar kājām un velosipēdu, ir tāds, ka diezgan bieži cēsnieki pārmet gan pašvaldībai, gan varbūt pat paši sev, nu, ka Cēsu ielas ir tukšas, Cēsis ir izmirušas, mums nav cilvēku. Bet varbūt tāds mazliet provokatīvs apgalvojums vai jautājums. Nu,
Mēs nevaram ielās redzēt cilvēkus un gājējus un velospēdistus, ja mēs visi sēžam mašīnās. Nu, tā. Tāpēc arī tās vadlīnijas ir tendētas uz to, ka mēs padaram mazliet draudzīgāku šo te vidi velospēdistiem un gājējiem. Varbūt brīžiem uzliekot kādus ierobežojumus, ja tā varētu teikt, autovadītājiem. Bet mans aicinājums būtu neuztvert to tā ļoti kritiski, bet vairāk objektīvi cenšoties iejusties arī citus satiksmes dalībnieku ādā sajūtās esot satiksmē. Tad attiecīgi tas vēlamais rezultāts vadlīnijām ir tāds, ka mēs gribētu redzēt drošu un saprotamu pilsētvidi ikvienam un veicināt šo mijiedarbību starp dažādiem satiksmes dalībniekiem. Kā arī, protams, veidot pozitīvus uzvedības ieradumus, un tas attiecās uz visiem. Jo katrs no mums visdrīzāk ir pieredzējis situāciju, kad mēs redzam satiksmē kādu neapdomīgu gājēju, kurš čērso ielu, varbūt ne tur, kur pieklātos, vai neapdomīgu velospēdu vadītāju, bet arī te pašā laikā arī neapdomīgu autovadītāju ir diezgan bieži sastopama. Līdz ar to, nu, es aicinātu nelikt visus vienā katliņā, bet padomāt katram par saviem ieradumiem un to, kā tie ietekmē pārējos. Kā arī viens no mūsu mērķiem būtu mazināt ceļu satiksmes negadījumu skaitu pilsētā. Un tas ir tāds jautājums, ko ārkārtīgi daudz cilvēku mums uzdod. Vai tad Cēsīs ir tik traki, ka mums tagad ir jāmaina satiksmē un jāievieš kaut kādi risinājumi? Vai tad mums ir tik daudz negadījumu? Šeit savukārt mūsu jautājums ir tāds, nu, cik īsti negadījumi ir nepieciešami, lai tas būtu faktors, kas jāņem vērā, lai kaut ko mainītu, un vai tāda vispār ir nepieciešama, un vai mums nevajadzētu rīkoties preventīvi. Ir arī, protams, mums ir jāizvērtē šo te katra negadījuma varbūt individuālā situācija, apstākļi, diennakts laiks, laikapstākļi, un kas īsti tajā ir iesaistīts. Taču, ja mēs vienkārši salīdzinam tādu vispārēju informāciju, kaut vai starp dažām pilsētām, mēs zinām, ka mums ārkārtīgi patīk salīdzināt sevi ar citiem, tad, ja Cēsīs divu gadu laikā ir 61 negadījums ar cietušajiem, respektīvi ar cilvēkiem, kas tiek attiecīgi izmeklēti ātrajā palīdzībā vai nogādāti veselības uzlabošanas iestādē, tad, ja Kuldīgā ir 16, tad ko tas par mums liecina? Tāpat laikā nevienmēr tiem ir jābūt varbūt gājējiem vai velospēdistiem, lai būtu nu, būtiski jāmaina kaut kas, bet es domāju, ka visi man piekritīs, ka arī automašīnas sastapē sadursmes nav gluži vēlamākais. Jautājums, bet varbūt, ka Jānis Koba var mazliet komentēt šo te no savas skatu punktu. Labdien visiem klātsošiem skatītājiem. Tiešām situācija Cēsīs nav vienkārši, un mēs arī to esam zinām tos problemātiskos krustojumus, problemātiskās vietas. Gribu pateikt to, ka šogad laika posmā, protams, ir analizēti, ir novērsti, ir uzlabojumi veikti. Protams, šāds plāns ir vajadzīgs. Ilgtermiņā, lai redzētu arī, uz ko tiekties un ko sasniegt, jo bez plāna nezināsim, ko arī sasniegt tālāk. Ja skatāmies par negadījumiem, kas ir notikuši tuvākā un pagātnē, tas, protams, ir, mēs redzam arī, kad ir uzlabojumi veikti. Tas pats, piemēram, Poru kils, Valmieras ils, rotācijas apels. Gadus piecus apakaļ, vai bet vairāk atceros, tas bija ļoti bieži avārijas, un tur bija ļoti arī smags avārijas. Tāpat tas ir globus rotācijas aplis, tas ir viens no veidiem, kas arī pilsētā būtu jāpilnveido, arī ņemot vērā pēdējos negadījumus, kas ir notikuši pagājušā nedēļā. Šis pats ir pie Latvijas naftas krustojums. Tā kā šeit arī ir vienkārši lietas, kas, protams, prasa finansiālas līdzekļus, bet ko izdarot, var arī iegūt arī šo skaitu, kopējo skaitu, kas tiek samazināts. Tas ir tāds, ja skatāmies, protams, lielākie negadījumi skaits ir saistīts ar atļautā braukta ātruma pārsniegšanu. Tāpat tās arī šie gājēji, ietvītes, apgaismojums, tas viss rada to kopējo drošības situāciju pilsētā. Tā kā pie šī mierināšanas plāna, es domāju, arī pieskārties varbūt vajadzēt arī šīm gājēji ietvēm, arī trotuvāriem ietvītēm
apgaismojumam, tā kā viņš ir tāds diezgan plašs, tas ir tāds, ka tu domāji tāds, kā tu Evi teica Pandoras lāde atvērtā, bet viņas, protams, viņa bija ietver sevī lapas skaitu tādu, cik bija kopētajā plānā bija, es nemaldos, 30, jā, bet, nu, protams, viņa beigās tā grāmata būs diezgan biesa būs. Es domāju, viņas pārsimtas lapām būs garantētas, tā kā pa visu jādiskutē, visiem jārunā, un tā kā arī to, visu, to visiem tiešām paldies tie, kas visu diskutē un stāsta un savos visos komentāros, tie komentāri tiešām tiek pārlasīti un analizēti, un, mm-hmm. un tas kopējais arī tiks palīdzēts arī šī situācija. Tā kā no mans puses viss. Paldies. Labdien, sveiki visiem, es pārlicu pie manis. Šajā brīdī man ir komentāri patiesībā, esmu apzinies labi ar plānus, neesmu tā autors, bet es domāju, ka viņus redz rīzāk pataupīt varbūt diskusijas daļai, kad tu būs beigusi prezentāciju, visu, ko es varu pieminēt šajā brīdī, ir tas, ka Cēsis ir vēsturiski pilsēta, bet Cēsu rītdiena nav iespējams skatoties vakardienā. Un Cēsis tiek būvēts cilvēkiem, kas šeit nākotnē dzīvos. Un to ir skarbi apzināties, tāpēc pilsēta plānošana vienmēr, kas aizskar kaut kādas izmaiņas vai transformācijas, esošo situāciju vienmēr ir sāpīga. Viņi vienmēr uztver ļoti kritiski, jo primārais, ko cilvēki dzird, ir, ka viņa tiesības tiek ierobežotas, aprobežotas, tiek paņemtas prom. Ja mēs tam pievienojam automašīnu, kas ir īpaši specifisks objekts, lieta un vieta vienā personā, vienā priekšmetā, kas ir saistīts arī ar mūsu nu, politiski ideoloģisko sabiedrības stāvokli, kur automašīna ir status simbols, un paņemot viņu nos cilvēkiem, kas viņus ir pieraduši, vai aicinot domāt par to, ka automobīls nav vienīgais veids, kā pārvietoties pilsētā, tas vienmēr nu, rosina ļoti, ļoti sakāpinātas emocijas. Tad vienīgais, ko es varu sākumā pateikt, ir tas, ka padomāsim par cilvēkiem, kas nākotnē vēlētos dzīvot Cēsīs. Padomāsim par cilvēkiem, kas pašlaik ir mazi un auga Cēsīs, un tā ir tā auditorija, ar kuru strādāt. Un to ir skarbi apzināties vienā brīdī, kad saproti, ka tu nevari izmainīt 55 gadus vecu cilvēku pārdomas. Tas ir tikai neiespējami. Tas, ko tu vari darīt, var darīt, tu vari nodarboties ar nākotni. Darbs ar nākotni nozīmē strādāšanu ar bērniem. Cēsu nākotne ir jauni cilvēki, kas vēlēsies dzīvot, un viņi vēlēsies šeit dzīvot un šeit strādāt un attīstīt biznesus un ģimenes tikai tad. Ja šī pilsēta būs konkurētspējīga visās jomās, ar visiem tiem piemēriem, kas pašlaik pasaulē ir pierādījuši savu veiksmu stāstu. Cēsis ir maza pilsēta, vēsturiska pilsēta. Ir skaidrs, ka nu, notiekušo Cēsu iekšienē ļoti daudz nosaka notiekušos ārpusē. Kāda veida reģionālais centrs ir, kāpēc cilvēki šeit brauc ar mašīnu, tāpēc autotransporta, pēc sabiedriskā transporta maršruts vispār. Šo situāciju nevar aplūkot tikai no Cēsu iekšienes. Ir jāskatās, kā Cēsis sēž kaut kādā plašākā kontekstā. Taču visu, ko es varu pateikt, ideja par 30 km stundām pilsētas centrā, par vecpilsētu nākotnē, bez auto, par satiksmes mierināšanu, tā vairs nav runa, vai to vajag. Jautājums ir, kā to izdarīt veidā, kas tos spēles noteikumus rāda, kas ir ar ko nodarbojas pilsētu plānošana. Viņi rāda spēles noteikumus, kurā piedaloties visām pusēm ir teiksim, augsts izdošanās faktors, bet pilsēta kļūst izdevīga. Ikdienā izdevīgi cilvēkiem, ka viņš šeit vēlas dzīvot, līdz ar to tas ir, tie ir jautājumi, kas ir jārisina, man liels prieks, ka ir 300, manuprāt, atbildes aptaujā, viss niekas, kas ir baigi forši. Paldies visiem, kas to ir izdarījuši, turpiniet to darīt. Tas rodas dialogu rezultātā, bet padomāsim par šo plānu no, nevis no vēstures aspektu, no šodienas, bet no rītdienas, kādā veidā šis plāns var stimulēt tādas pilsētvidas radīšanu, kas ir vērsta uz nākotni. Un nākotnes problēmas neatrisina domāšana, kas ir izraisījusi viņas. Viņas atrisina domāšanu, kas viņas var risināt. Tas būtu pagaidām viss, ko es varu pateikt. Super. Tālāk es iziešu cauri tiešām šīs te aptaujas rezultātiem. Aptauja mums ir aktīva jau vismaz pāris nedēļas un noslēgsies rītdien. Tāpēc šobrīd visus, kas to vēl nav aizpildījuši, es ļoti, ļoti aicinātu to izdarīt. Tāpat laikā, ja aptauja nav labākais veids, kā jums izteikt savu viedokli, vienmēr var joprojām turpināt sazināties arī ar mani personīgi uz e-pastu, kurš ir Cēsu novada pašvaldības mājaslapā. Aptaujā šobrīd ir nevien 300, bet 381 atbilde. Es izskaidrošu tās aktuālākās lietas, kas tur parādās. Aptaujas rezultātus mēs arī publicēsim, tikko kā tā būs noslēgusies, un tie būs apkopoti. Īsumā vēl varbūt iesākot, kāpēc,
kāpēc un kāda risinājuma tad īsti šeit mierināšanas plānā ir paredzēta. Šobrīd mēs visvairāk skatāmies uz tādiem risinājumiem, kas ir vērsti uz optimālāku esošo ielu telpu izmantošanu, kas nav vērsti tik ļoti uz pārbūvēm, uz jaunu ielu veidošanu vai absolūtu to rekonstrukciju, jo tie ir ārkārtīgi izmaksu ietilpīgi risinājumi un nevienmēr pašvaldība savā budžetā var atrast ātri līdzekļus tik būtiskām izmaiņām. Taču tas, ko mēs varam darīt, ir ņemt talkā tādas lietas kā krāsu, stabiņus, mēbeles, izdarīt šur tur to pašu būtiskāko, kas arī cēsīs pietrūkst šis te horizontālais marķējums uz ielām, kas norāda, nu, veicina to, ka autovadītājs brauc intuitīvāk, izbrauc kaut kāds krustojums vai ielu posms. Mēs varam veidot kaut kādas informatīvās kampaņas un atgādinošos banerus un marķējumu, kas atgādina par atļautu ātrumu un tā tālāk. Šie ir izmaksu diezgan mazie tilpīgi risinājumi, taču ar iespēju ātri panākt vēlamo risinājumu. Un ir divas ārkārtīgi būtiskas lietas, par ko ir bijis viskrasākie komentāri, vislielākie jautājumi, un ar šīm divām lietām es sākšu. Pirmkārt, Vecpilsēta nav paredzēta slēgt tagad un tūlīt. Mēs ārkārtīgi slēgt autovadītājiem. Paldies par precizējumu. Tātad slēgt visiem būtu interesanti. Nē, tātad Vecpilsēta nav paredzēta slēgt autovadītājiem, automašīnām tūlīt un tagad. Un mums ir ārkārtīgi daudz mājasdarbu, lai līdz kam tādam nonāktu nākotnē. Un uz to ir norādījuši arī ļoti daudz uzņēmēju, tā skaitā Rīgas ielas uzņēmēju. Jo tikko kā Rīgas iela ir joprojām tiek sakārtota, bet nesen ir atvērta. Un ļausim tai iedzīvoties un sapratīsim, kā īsti šī Vecpilsēta mums veidojas šobrīd ar tādām pārmaiņām, kādas tajā ir. Un tas, kas ir izkristalizējies gan pēdējā laikā, ir šis automašīnu novietošanas jautājums kļūst arvien kritiskāks, jo tās no pašvaldības policija pēdējā laikā regulāri apseko automašīnu stāvvietas Vecpilsētā, un ir šis secinājums, ka ārkārtīgi daudz cilvēku pārsniedz šo vēlamo laiku. Un tie nav vienmēr veikalu vai kafēnīcu klienti, bet tie ir arī darbinieki un vadītāji. Līdz ar to tas jautājums kopumā par Vecpilsētu joprojām ir ārkārtīgi būtisks. Un par šo mēs arī sagaidām daudz komentārus joprojām. Bet aptaujā parādās tas, ka šis jautājums ir... Nu, nevar pateikt precīzi, tad, kurā pusē ir pārsvars. Slēgt vai neslēgt ilgtermiņā, ja mēs skatāmies, jo viedokļi ļoti, ļoti dažādi. Varbūt vēl kaut ko gribu piebilst pie šī. Nē. Otrs jautājums, kas bija tik ļoti plaši diskutēts, jo īpaši Facebook komentāros un arī e-pastos, kas tika saņemti personīgi, ir šis zonas jautājums. Jā, sākotnēji plānā bija paredzēts izveidot zonu, kas pārklāja tiešām diezgan lielu pilsētas daļu. Tā skaitā attiecas uz maģistrālajām ielām. Tas, ko mēs esam sapratuši, ir tas, ka šis ir vēl diezgan jāpārskata. Ir daudz vietas, kur jau šobrīd ir atļautais ātrums 30, kur šis ātrums, diemžēl, nereti netiek ievērots, līdz ar to radot bīstamas situācijas, jo šīs zīmes netiek uzliktas tāpat vien, katrai no tām ir kāds pamatojums. Tas, ko mēs saprotam, ir, ka vispirms arī, tāpat kā iepriekšējā jautājumā, ir citi mājasdarbi, ar ko ir jāsāk. Ir jāsāk ar to pašu horizontālo marķējumu, ir jāsāk ar atsevišķās vietās, ar paceltajām gājai pārējām, ar varbūt brauktuves sašaurinājumiem, un tad mums ir jāskatās,
vai ieviest ar risinājumu patiesībā jau neveido tādu pilsētvidi, kas jau ir mierīga. Un, un tajā brīdī mēs varam skatīties uz, uz to, vai nepieciešamas papildu zīmes. Un, jā, tas, ir, tas, tas būtu galvenais, varbūt ir kaut kāda piebildes par šo. Pat zona 30. Šeit bija vēl viens arguments, kas varbūt nav pēc būtības, bet pēc racionālas rīkošanās. Jo mums tiešām jau šobrīd ir ļoti daudz ielu posmi, kur ir šī 30. Un, un tās zīmes atkārtojas vien pēc otru. Mēs esam dzirdējuši arī komentāts, ka Cēsīs ceļzīme ir vairāk nekā apgaisa stabu un vispār, ka Cēsi vien vienīgi ceļzīme pilsēta. Un zona it kā ļauj atteikties no ceļzīmēm, kas atkārtojās, ja ievieš šādu zonu. Un, un šobrīd, Evi jau minēja, tādā veidā zona netiks ieviesta, taču tie ātruma ierobežojumi, viņi esās, kur ir spēkā esoši šobrīd, tur viņi arī paliek un, protams, tiek apskatītas vēl vietas, kur vēl nepieciešams samazināt ātrumu, bet iespējams, ka tas tiks izdarīts jau ar citiem palīgu līdzekļiem, nevis ar ceļazīmi. Man tā, Martiņa, jautājums ir. Cik tu brauc pa vidzemju šosei posmos, kur ir atļautais ātrums 90 km/h? Es uzlieku tādu normālu kruīzu režīmu. Labi, tev, tev nav jāatbild, bet saprati jautājumu būtību. Zīme 30 nozīmē, ka cilvēki brauks uz 50. Zīme 70 nozīmē, ka cilvēki brauks uz 80. Tā ir tā, manuprāt, viens aspekts, kas ir, kur varbūt arī pietiekoši kritiski. Es vēlos kaut ko nedaudz piemest tai Pandoras lādītai, tai, tai ugutam ugunskuram pagal kādu. Ka, tur, kur ir dzīme 20, cilvēki brauc uz 35. Cēs vecpilsēt ir dzīvojumā zonu, par kuru es nu, savā ziņā proaktīvi bieži vien eju pīles vidu, jo tā ir dzīvojumā zona, man ir absolūta priekšrocība kā gājējiem, un es ar nolūku klausos aiz muguras, taurēšanu un visu pārējo, pēc tam mēģināt par to stāstīt. Tu varētu turpināt arī ar ideju par to, ka, piemēram, virzienā no Rīgas ielas uz vienības laukumu nav zīme, kas norādītu, ka dzīvojumā zona beidzas. Un tas saskan ļoti labi ar ideju par to, ka visas Cēsis kā pilsēta patiesībā ir dzīvojumā zona. Bet atgriežoties pie jautājuma par ātrumu ierobežojumu, Latvijā autovadītāji vienmēr interpretē ātruma ierobežošo zīmi, un ātrums 30 nozīmē, ka tad viņš būs nedaudz zem 50. Par šo mums bija diskusija, arī drūvas diskusija, un arī Jāņa kolēģi šo minēja tieši tā kā tu saki, ja ir plus 20, ir kaut kur iesēdies cilvēkiem prātā, ka tas ir, nu, tas nav tik liels sots, lai gan jebkurā gadījumā tas sots, bet Jānim pašā arī kāds komentārs ir. Zīme 30, un vispār, ko mēs kā policijas pārstāvs gribu pateikt, ka mēs negribam to, ka tā zīme 30 vai zīme izvietošana pilsētā rastos kaut kāda nosacītā peļņas ieviešana, un policijas tagad sodīs un ķers tikai. Tām zīmē, kā piekrīt, jābūt ir motivētām, pareizi izvietotām likumiskām, un tiešām viņas pilda savas funkcijas. Un, ja tu esi pārkāpis, tad arī saņem automātisku sodu, un tas ir tas nākošais stāsts, vai mēs esam gatavi un būsim spējīgi visu pilsētu arī nokontrolēt tik daudz, jo, jo lielākās kontrolētas, protams, ir tie paši mūsu cilvēki. Kādā veidā viņi redz, kā, kā tu pat pirmīt pats teici, cik tu ātri pa pilsētei, kā tu skaties, vai tu aizrādi vai neaizrādi, cik mēs bieži zvanam. Nu, pieredze rāda tagad to tajā mirklīgi Vidzemes reģionā, kad izteikti ir cilvēku līdztiesība, tā kā palīdzēšana policistiem tieši tīri zvana uz 110 telefonu, informē jau laicīgi jau par pārkāpumiem, ko izdara esošās personas. Un tas ir tiešām tāds, kas viens no veidiem, kā arī sabiedrība iesaisties kopējā situācijas uzlabošanā. Bet nu, es atbalstu to, ka zīmes ir jāpārskata, un šīs zonas tiešām ieviešana būtu arī būtiski jāpārskata. Tiešām arī esošās varbūt zīmes, kas ir būtu neatbilstis par vienkārši vēsturiski bija uzlikta, jo tur bija negadījums noticis 10 gadus atpakaļ. Šī laika posmā 10 gadu laikā piemēram negadījums noticis, un zīme tāpēc ir stāv tur. Nu. Tā kā piekrītu, ka tās zīmes būtu jāpārskata. Jā, viens no galvenajām lietām, ar ko mēs īsti sāksim, būs tu profesionāļā piesaist, lai pārskatītu ceļazīmes visās Cēsīs, jo tas ir būtisks jautājums, viņām ir jābūt izvietotām pareizi. Jā, ejot tālāk, tātad par šiem te aptaujas rezultātiem. Ja mēs skatāmies uz visu pilsētu kopumā,
tad kopumā cilvēki piekrīt arī aptaujā tam, ka horizontālais marķējums ir būtisks uzlabojums, kam ir jābūt tāpat arī kompleksu gājai pārēju risinājumi, drošas gājai pārējas, apgaismotas gājai pārējas ir ārkārtīgi būtiskas. Un attiecīgi lielāki iebildumi ir par to, par ko mēs tikko runājām, par samazināt braukšanas ātrumu zonu. Nu jā, tās ir arī tās galvenās lietas, taču, ko man gribētos teikt, arī tur, kur... Tur, kur mēs, piemēram, plānojam šīs te paaugstinātās gājai pārējas, ir, protams, sabiedrības daļa, kas iebilst pret šo, taču ņemsim vērā vienkārši atkal tos citus sabiedrības locekļus, kas pārvietojas pa šīm vietām. Tie visbiežāk ir bērni, jaunieši, seniori, māmiņas ar atiņiem, cilvēki ar kustību traucējumiem, kuriem ir nepieciešams, piemēram, šķērsot ietvī, lai saņemtu ielas braucamo daļu, lai saņemtu kādus pakalpojumus. Un es ceru, ka man piekritīs arī lielākā daļa to cilvēku, kas ikdienā ir autovadītāji, ka situācija, kad gājējiem ir jāgaida vairākas minūtes, lai viņi kāds palaistu pār ielu, nu, nav tā pati optimālākā. Lai arī daudzi komentāros norāda to, ka satiksmes noteikti attiecās uz visiem un tur nevar nepiekrist. Taču nevienmēr, un attiecīgi šķērsojot brauktuvi, gājējiem ir pienākums pārliecināties par savu drošību un neizmantot varbūt gājēju pārējais esamību ļaunprātīgi, kaut kādā mērā izskrienot un radot nedrošas situācijas. Bet es, vispirms jūs man varētu palīdzēt ar precīzi atsaucoties, kas tas ir pa CSN punktu. Manuprāt, ir tāds punkts ļoti konkrēts, kurā ir ar likumu nostiprināts fakts, ka autovadītājiem ir arī viss iespējamies, lai izvairītos no sadursmes. Mm-hmm. Proti, tas ir jau punkts kā tāds, ka tu dari visu iespējamo, lai izvairītos no sadursmes ar satiksmes dalībnieku, kurš ir mazāk aizsargāts. Mm-hmm. Automašīnu mēs varam fiziski pareiķināt. Un šī ir tik super smaga tēma, es to ļoti, ļoti labi saprotu, bet nu, ir vienam brīdī jānonāk līdz kaut kādiem, manuprāt, racionāliem vienošanās punktiem, kas nav vairs jāpārskata, jo arī pašlaik mēs runājam un vislaik nedaudz atvainojamies par to, ka ir vēlme padarīt CS par drošu drošāks pilsētu, kurā dzīvot laimīgajai sabiedrībai, neskatoties uz to, kā viņi pārvietojas. Papildinot to visu ar faktu, ka, man liekas, ļoti būtiski būtu izdarīt divas izmaiņas pašlaik jau plānā. Uzstādījumu nevis samazināt negadījumu skaitu, bet izskaust. Mm-hmm. Negadījums CSIS kā tāds punkts, un plānošanas mērķis ir padarīt to, ka CSIS nav negadījumu. Un nākamais tas, ka nevis padarīt, veicināt pilsētvidas ērtību, bet padarīt šo pilsētu ērtu. Par šie uzstādījumus, ko mēs ejam, un ir kaut kādas lietas, kas man vienkārši var izlaist, nav vairs jāatvainojas cilvēku priekšā par vēlmi padarīt šo pilsētu ērtāku pilnīgi visai sabiedrības daļai, jo automašīna nevar atļauties visi cilvēki. Visi cilvēki nepārvietojas ar privātu automobili. Privāto automobili patiesībā pārvietojas. Latvijā es arī nepateikšu precīzi par statistiku, bet ja mēs esam pilsētas un tās nosauktās grupas kā bērni, jaunieši, kuru drošību pie skolām atbalsta aptaujā cilvēki, taču saka, ka pie mājām nevajag vairs pārējais, tad vai tad bērni dzīvo skolā? Viņi, kur tad viņi dodas vakarā mājās. Un tās visas lietas, kur kaut kāda, manuprāt, punkts, kas ir skaidrs, ka viss mēs to neapspriežam. Pilsētē ir jābūt pilnībā drošai. Standarts. Un par to nav jāatvainojas. Tas man liek ļoti, ļoti būtiski to arī pateikt, ka tā ir kaut kāda nostāja, un nostāja nav vērsta vienu apbižot vai atņemt kādam tiesības. Un es runāju pašlaik no pozīcijas kā autobraucējs, kā sabiedriskā transporta lietotājs vilciens uz Rīgu un atpakaļ, kurā var ielikt velosipēdu un nonākt Rīgas centrā daudz ērtāk. Kājām gājējs ar savu sievu CSIS un velobraucējs. Un es to redzu no visām pozīcijām, un es saprotu, arī to es tāpat sacepos pie stūris, kad es redzu, kāds dar muļķības, ko tajā priekšā velkās, bet satiksmes ātruma ierobežojums, kas ir izveidots pārdomāti, kas iet komplektā ar piemērotu infrastruktūru, izglītotu sabiedrību, patiesībā vidējo ātrumu mašīnām pilsētā palielina. Nevis, ka tev ir no 0 līdz 50 jāskrien nepārdomāt luksusforu, nesakārtot intervālu, jocīgi apļi krustojumi, kas nav pārredzami, tajā vienā brīdī pazūd luksusforu, vienā nē. Runa jau ir par kompleksu pieeju un šāds plāns, un es zinu, ka ļoti daudz šo cilvēku plasu šo plānu smakas kā likumu. Tikai tāpēc, ka arī nesaprot patiesībā, kāda ir šī plāna būtība. Pašvaldība atkal ir izdomājusi kaut ko, kā mums apgrūtināt dzīvi.
tā vietā, lai pašlaik kas notiek, patiesībā ir izcila iespēja pilnīgi jebkuram iedzīvotājam iesaistīties ar konstruktīvu kritiku, ar labiem argumentiem, pateikt kāpēc un piedalīties, un šis ir ļoti, ļoti labs precedents, kā runāt par satiksmi pilsētā. Bet es domāju, ka ir kaut kādas lietas, par kurām var vienkārši, ok, mērķis ir izskaust negadījumus, padarīt ceļus ērts visiem sabiedrības dalībniekiem. Ne tikai tiem, kas var atļauties pārvietoties ērti. Mašīna nav lēts prieks un nebūt tas efektīvākais. Nu, ir kaut kā, un vienā brīdī arī runājot par velo braukšanas infrastruktūru. Velo braucējs Latvijā sauc dažādos vārdos. Esmu dzirdējis arī personīgi ārkārtīgi daudz ko no autobraucējiem, arī no kājām gājējiem par to, kā, nu, ka velo braucēji pieprasa uz sevi vērst. Un pilnīgi tā ir maza grupa, kas vēlas savām interesēm pārveidot infrastruktūru, bet Latvijā taču ir ziema. Arī Oulu, Helsinkos, Kopenhāgenā, Stokholmā arī tur visur ir ziema. Un es, kāpēc velo braukšanas proporcijas sabiedrībā ir nenormāli augsta, tāpēc ka infrastruktūra ir savesta kārtībā. Bet pilsēta, kas ņem vērā velo braucēju kā, neteiksim, bāzes grupu, bet kā grupu, ap kuru fokusēt infrastruktūru nozīmē to, ka mēs centrā noliekam cilvēku patiesībā vienkārši. Un tas ir laba infrastruktūra, kurā ērti jūtas velobraucējs, nozīmē to, ka viņi būs nodalīti no gājēja ietvēm, kas būs pietiekoši plats un ērts cilvēkiem ar kustību traucējumiem, jaunajām māmiņām ar ratiņiem. Laba velobraukšana nozīmē par to, ka mums būs izlīdzināts luksafori par to, ka velobraucēji neatradīsies uz ielas. Uz brauktos, kur viņiem nav jābūt nemaz patiesībā, lai gan viņiem ir jābūt uz braucamās daļas, kā jūs ir transporta līdzeklis, bet tie ir visi tie, vēl tie papildu faktori, kurus, manuprāt, skaidrot ar šī plāna palīdzību. Un man ir daži risinājumi padomā, kas ir varētu būt ļoti, ļoti labi un minicēt arī jūs kā policijas pārstāvi viedoklis. Kas notiek skolās cēsu pašlaik ar pagalmiem? Kāpēc pagalmos nevar būt iespējams izvietot, piemēram, treniņu braukšanas laukumus un CSN apmācībai jākļūst? Es visu laiku mēģinam ar šī plāna palīdzību arī atbildēt uz to cilvēku jautājumiem, kuram pati, nu, es vienmēr saprotu, ko es domāju par to, kam patiesībā šo skaidrot. Un šis būtu, patiesībā, tas plāns būtu jāraksta veidā, ka viņš ir saprotams trešās klases skolēnu. Kā var pagriezt patiesībā šādus plānošanas dokumentus par komunikatīviem informācijas rīkiem, kas sabiedrību nu, patiesībā savieno kopā. Un pilnīgi visi cēsnieki vai cēsī dzīvojušie cilvēki vai viesi piekritīs to, ka viņi visi vēlas, lai viņu bērni un ģimenes šajā pilsētā būtu drošība. Un uz tā ir jābūvē. Nevis uz to, ka mums ir jāatņem autobraucējiem nav jāatņem. Autobraucējiem ir jāpiedāvā labāka infrastruktūra, kurā viņiem pašiem justies labāk, drošāk, ērtāk un pārliecinošāk. Man liekas ļoti, ļoti vienkārši. Es varbūt papildināšu nedaudz par skolām, kur tu stāstīji par patiesību iegūšanu un par to mācīšanos, cik es zinu, arī mums savas pieredzes, kad katru gadu ceļu satīst drošību direkcija rīko skolās un pēc skolas ielūguma rīko šīs apmācības. Bērni vairāk simti gadu laikā iegūst šīs vadīta apliecības braukta velosipēdu. Un tas ne tikai iegūst vadīta apliecība, bet viņš arī mācā noteikumus, mācā, un tas tiesa ir jāturpina. Vienkārši pašlaik dotajam ieklīt tā, kad kuri vēlās, bet vienkārši varbūt nevajadz, kuri vēlās, bet vienkārši pateikt, kad jums ir jābūt, un līdz tiem noteiktam gadu vecumā jums jāgūst šīs tiesības. Un tajā brīdī arī viņi pēc tam potenciāli kā autobraucēji, kas viņš jau zina, jā. Jā, tā kā tas ir tāds viens ieskats vēl par tām gāja pāriem, lai paturpinātu skatījums, pilsētā ļoti viņas ir pareizs, jaunās jau, piemēram, tās dažas izbūvētās ir pareizs, precīzi iemērķēts, bet tas lielākās problēmas, ko mēs zinām uzvaras būvārī, drausmīgi garā šī te 40, 50 metri garā gāja pārei, nesaprotamā vispār valstī tāda, tāpēc tās lejā festivāla Leņķa krustojumā, nu, arī pār trim joslām iet gāja pārei, tepatās pie Smilšu laukuma arī. Nu, tās ir tādas joslas, ka cilvēks, man liekas, pienākot, viņš baidās, viņš skiem pāri, pārstās pa lapa kreisi, un tad viņš vai paspēs vai nepaspēs, jo tas brauktu gar staciju, gar ieskiešanās mirklis tik garš, un ka viņš vienkārši tiešām tur baidās. Un tas ir piekrīt arī to, ka nu, cilvēks ir ir tā situācija uzlabojusies, bet arī pašiem ir jāsaprot to, kad, un jāsaprot, ka varbūt arī kāds neredzējis to cilvēci, kad viņš atrodās uz tās gāja pārējais. Mēs esam iemācījuši jau diezgan tādu, šeit ir gāja pārēji, cilvēki diezgan droši jau spēr soli jau un pilnīgi skrieš jau izlēt cārē te mašinai priekšā. Un ja šis ir šis te laika posms, kad problemāts nospies bremzīt, tad ir rudā šie negadījumi. Un ja vēl atgriežamies apakaļ pie cietušiem, tad skaidrs, ka šis 61, tas ir ne tikai statistikas skaitlis, tas ir 61 negadījums, bet jāpaskatās, ka tur ir apakšā vairāk cilvēki. Tas ir vairākas jau ģimenes cietušas. Tas ir tāds, nu, tāds kopējais sāpes. Tas ir
Tas nav tā aprakstāms, tas ir paši zināt, kāds ir, kad negadījumi nonāk, tas ir ļoti nepatīk. Jā. Es gribēju nokomentēt to, ko Jānis minēja, par ka mēs tā kā atvainojamies no tādu skatu punktu runājam. Un tā jau arī ir, ka mēs šajā brīdī sadurās autovadītāju, it kā autovadītāju intereses pret tiem, kas pārvietojas ar kājām. Un es arī tāpat piederu visām grupām, ko Jānis minēja. Un noteikti visi atceraties, kad sākās neatkarība, kad mēs īsti neticējām, kad gājies vispār laidīs gājēju pārējām, nu tā kā priekšo kādreiz būs. Nu, pagājuši 20 vairāk gadi, un tā ir, kā tu saki, paspar kāju, un lielākā daļa arī cēsīs apstājās. Un es domāju, ka mainīsies arī tās lietas, par kurām mēs šobrīd runājam, par ko ļoti skaļi protestē, gan ātrums, gan kam ir priekšroka dzīvamā zonās, un būs tāpat kā Zvierijā, kad jau nekāda priekšroka nav gājiem, bet redzot, kad bērni rotaļājās vai ko ģimeni iepīla, jau laicīgi samazinās ātrumu, un droši distanci un pamājos vēl pavraugs garā. Un man savā laikā vienā brīdī es sapratu, kad es kā autovadītājs, es sēžu siltumā, komfortā, īpaši kaut kādos šādos apstākļos, man ir daudz vieglāk nospiest bremzi, palaist gājēju arī vietā, kur viņam nebūtu varbūt jāšķērso, jo viņš stāv noselis Lietuvu varbūt, un viņam jātiek nevis līdz pārēju, kas ir 200 metrus, un tad apakaļ lieki 400 metri, bet viņam jātiek tur pārielē, un man tiešām to viegli izdarīt. Protams, es nobremzēju, un pēc tam es uzsāku, bet es esmu sēžu siltā dīvānā, viņš ir nu, augstumā. Un es domāju, ka tā domāšana arī mainīsies tā kā pa gāju pārējiem, tā arī pa šo, ka tas autovadītājs. Un tiem autovadītājiem, kam nemainīsies, nu, varbūt pienāks drīz laiks, ka viņi nevadīs vienkārši automašīnas, nu, tāpēc, kad jaunā paudze vairāk ienāks. Paldies, super. Iesim tālāk, mēs jau mazliet pieskārāmies izglītības iestāžu jautājumam, bet tad ar to arī turpināsim un ar tiem risinājumiem, kas ir paredzēti tiem. Schēmiņā kartītē mēs varam redzēt, cik patiesībā ļoti izkaisīts cēsīs ir un kas ir labi. Pirmskolas izglītības iestādes skolas un arī interšu izglītības iestādes, jo kāpēc labi, ka izkaisīts, tāpēc, ka katram visdrīzāk atradīsies savai dzīvesvietai tuvāka skola, tuvāks bērnudārs, uz kuru būs vieglāk pārvietoties ar kājām vai ar velosipēdu, arī pašam, un nevienmēr būs jāizvēlas šī te iespēja nogādāt bērnu skolā vai bērnudārzā ar automašīnu. Bet ejot pie risinājumiem, kas tika ierosināti no mūsu puses, arī atkārtoja šīs te paceltās gājēju pārejas skolu tuvumā. Viena no mūsu idejām un iniciatīvām būtu arī tāda, ka mēs viņus uzsveram ar papildus sarkanu krāsojumu. Tādējādi redot šo sajūtu, ka, ja tu redzi šādu gājēju pārējā pilsētā, tad tu zini, ka tuvumā ir skola. Papildināt brauktuvju krāsojumu arī ir uzrakstu skola. Bildītē gan ir dāniski, ja nemaldos, bet protams, mēs to darītu latviski. Kā arī kopumā vispār veicināt bērnu patstāvīgāku pārvietošanos uz skolu. Un varam redzēt pēc aptaujas rezultātiem, ka arī vairums no jums tomēr piekrīt, ka bērnam būtu jābūt šeit iespējai patstāvīgi pārvietoties uz skolu. Un ja mēs paskatāmies mazliet dziļāk, es domāju, ka tas ievērojami atvieglot arī vecāku autovadītāju ikdienu, jo ja bērns var pats nokļūt skolā, tad tev vairs nav jāsaplāno savas rīta cēliens vai pēcpusdienas cēliens pa minūtei un jāmēģina tikt laikā uz darbu vai kādu citu vietu, kur jānokļūst. Netik daudz varbūt šo jūsu atsaucību guva tieši šī te iecere izveidot uzrakstu skolu uz brauktuves, taču tas nav varbūt līdzeklis, kas uzreiz teiksim tā, nomierinās satiksmi uzlabos drošību. Tas ir tikai horizontālais marķējums, tas ir uzraksts. Taču mūsuprāt, tas arī veicinās vienu
veicinās mūsu visu kopējo sajūtu, atceroties, ka šeit ir skola, skola tuvumā izglītības iestāde un kā īsti mums būtu jāuzvedās, lai neapdraudētu mazāk aizsargāto satiksmes dalībnieku drošību un apzināsimies un atcerēsimies, ka bērni var izskriet uz brauktuves rotaļās vai nepadomājot vienkārši līdz galam. Nu, tie ir bērni, mēs nevaram varam un nevaram reizē varbūt gaidīt no septiņgadnieka pilnīgi zināšanas par ceļu satiksmes noteikumiem. Protams, mums viņi ir jāmāc un jāapmāc un jāstāsta, kā īsti pareizi uzvesties, bet vienmēr ir jārēķinās ar šo te neparedzamības apstākli. Tas par šo tēmu vai ir piebildes pie skolas jautājumu? Es varbūt vēl pie skolas jautājumiem. Pašam arī pieredze, man ir bērns mazākais, mācās otrā pamatskolā. Arī negadījumi tur bijuši, tur ir izveidotas divas gāja pārējas. Arī pēdējais, man liekas, notikās arī tieši gāja pārējas. Un tieši saistīts bija ar laika apstākļiem, tieši ar atļautu ātrumu braukšanu pārsniegšanu. Atļautu braukšanu pārsniegšanu. Bet kas man tā kā varbūt liekas cilvēkos jocīgi, kad šī mirklī, kad tiek izvietots fotorādars, nu, zīme ir 30, un kad cilvēki paši vienkārši jau vai stūra, ja uzliek zīmi virsū, nevis to, kad jāsamazina ātrums, bet bez mazai zīme aizliemiet cieta uzraksts virsū, tur ir fotorādars. Tā bez mazai, ka tas jau tas ir naudas ka pelnīšanas kaut kāds rīks, bet vienkārši kāpēc viņš tur uzvietots, jo vienkārši fotorādars ir galējā nepieciešamība vienkārši, lai šo ātrumu samazinātu. Jo atceros arī otrā pamatskolā tika veikti mērījumi, un tur bija 1500, nemaldos, pārkāpēji bija vienā kaut kādā mēneša laikā bija konstatēti. Nu, vienkārši viņi bija uztaisījuši mērījumus, un tas ir drausmīgs liels skaits, vienkārši tāda tīra pārkāpēja. Nu, tādā ziņā otrā pamatskola, es domāju, arī vienā ziņā var kalpot arī kā labs piemērs jaunām skolām, kur arī pirmā pamatskolā, kur izveidot šī kabatiņa, kā izlaist bērnus, kā paņemt viņus no skolas, pirms skolas. Tā kā tas arī labi kalpo tieši, kad iebrauc un drošā vietā izlaida bērnu uz skolu. Tā kā, nu, bez fotoradariem droši vien, kad mēs neiztiksim, bez kaut kādām sankcijām arī neiztiksim, bet, nu, pie skolām es atbalstu tiešām, ka tas 30 zīme jābūt un šīm gāja pāriem jābūt ir tiešām labi redzamām un informatīvi tiešām atbalstām. Pa skolām man šķiet galvenais ir tas, ka mēs šobrīd vadot bērnus ar mašīnu uz skolu. Mēs to darām tāpēc, ka iespējams mums liekas, ka viņam nav droši aiziet, nav droši šietas, šķērsošanas, nav apgaismots. Radinam pie tā, ka viņi to darīs arī saviem bērniem. Taču, ja mēs jau saviem bērniem šobrīd varētu nevis stāstot to, teikt, cik labi ir iet ar kājām, bet gan paši rādot priekšzīmi, gan kopā viņiem ejot, viņi vienkārši zinātu, ka tas ir normāli, ka tā dara. Un jo mēs ārāk ieviesīsim šos drošos risinājumus un drošos ceļus uz skolu un arī ar velospēdu, jo ātrāk viņi savus bērnus vienkārši tā audzinās. Tas, man liekas, pats primārākais. Super, paldies. Iesim atkal tālāk. Pie mazstāvu dzīvojumās apbūves teritorijām, ja privātmāju rajoniem, kas cēsīs, ja nemazums. Un arī nesen uz vietējā laikrakstā parādījās jautājums par to, vai dzīvojamās zonas zīmes, piemēram, vienmēr ir nepieciešams, un vai tad tajā un tajā vietā, piemēram, ir manīti kādi satiksmes negadījumi, lai tur tik būtiski samazinātu ātrumu un noteiktu priekšroku. Bet šeit atkal jāsaka, ka veidojam pilsētvidi tādu, kā mēs tiešām vēlamies redzēt, un atkal ņemam vērā to, ka visbiežāk dzīvojamo māju teritorijās nav šīs te iespējas pārvietoties pa izbūvētu ietvi un visbiežāk nu, bērniem varbūt individuāli katram pie savas mājas ir spēļu laukums, taču, ja vairāk bērni vēl spēlēties kopā, kāpēc, lai viņi to nevarētu darīt arī uz ielas, ja šī vide būtu pietiekami droša. Un šeit attiecīgi arī neviens no jums neiebilst, nu, nevis neviens, bet vairums neiebilst tam, ka
vietās, kur nav izbūvētas ietves, mums būtu jāatrisina šis te jautājums, piemēram, ar tādu risinājumu, kāds ir izveidots Dārzniecības ielā Cēsīs, kur ar vienkāršu horizontālā marķējuma palīdzību ir nodalīta vieta gājējiem. Un arī tur mēs redzam diezgan labus rezultātus tajā, ka cilvēki pārvietojas tieši pa šo sev paredzēto vietu ar kājām, un arī automašīnas to daudz vairāk ņem vērā. Es saku automašīnas, bet patiesībā jau katra automašīna vada cilvēks, un tas ir auto vadītājs un satiksmes dalībnieks, un tāds pats kā tas, kas iet ar kājām. Par ko ir varbūt vairāk neapmierinātība, ja pretējais viedoklis ir par ideju ieviest vairāk varbūt atbrīvoties no dodiet ceļu zīmēm, kas ir izvietotas mastāvu dzīvojamos rajonos. Un tā vietā ieviešot to, ka krustojumā mēs komunicējam un priekšroka ir, nu, restīt, tiek pielietot šis labās rokas princips. Jā, komentē. Es varbūt varu papildināt pirmām kārtām šī dzīvojamā zona. Ja mēs paprasītu pāris gadus atpakaļ, daudziem vadītājiem jauniem, tie varbūt atcerējies un nolikt tiesības, bet vadītājiem, kuriem viss tā šo bija, vairāk 10 gadu viņiem bija brīnums, kas tā pa zīmu zilā tāda, kuri mājiņa cilvēks viņa staigā un bumiņā. Un tā kā. Viņi pat ir nezināja, cik tad ar atļūtu ātumu var braukt pie šī teritorijā. Tātad mēs arī esam gājušos priekšu šo gadu laikā, tomēr ir nomainījusies nedaudz paudze un iemācījušies. Tā kā. Protams, ja problēmas ir ar šīm te marķējumiem, piemēram, apdzīvotās vietās, ņemot vērā, piemēram, ka tur segums ne visur ir asfalts, bet arī ir saglabājusies diezgan daudz šīs apdzīvotās grantsceļš, grantētais, tādās, viņi arī viens, protams, no pamatiem arī bija šīs zīmes izvietošanai, bija, lai samazinātu braukšanas ātrumu, jo cilvēki vienkārši ir piemājis dārziņš un putekļi, un tas arī bija viens no argumentiem arī automātiski šeit zīmes samazināšanai, ātrumu samazināšanai. Bet, ko runājot par vienās nozīmes krustojumiem, tad es domāju, ka mums jau Cēsīs ir jau piemērs Zagļuciemā. Ja mēs izbraucam to veco to kvartāli, kas ir Ezera iela, Celtnieka iela, tad jau tur zīmes nav. Un nekad man liekas nav bijuši. Un tur vienmēr cilvēki visu mūžu, cik es atceros savu jaunību un tagadējo dzīvi, arī pats braucot cauri tam ciematiņam, tad vienmēr visi piebrauc pie krustojuma pastāst. Tā kā mums jau maz nav tālu jāmeklē pieredze arī pašiem šeit Cēsīs pilsētas vietas. Un varam uzprasīt šiem iedzīvotājiem, kā viņi ir, kā viņi brauc un kā skatās, vai pareža tiesības brauc, kad uzskatā uzvaras, ka tad Ezera iela galvenā un pārējās ielas piebremzē, tas ir, man liekas, no malas noskatīsies, ka tā ir. Bet vai mēs esam tam gatavi? Nu? Jā, tas bija viens no visvairāk pieminētajiem jautājumiem, vai mēs esam tam gatavi un vai tas neraisīs tieši vairāk sadursmes un nesaprašanos, jo, cim redzot, nav tik viegli momentā izprast šo te situāciju vienāds nozīmes krustojumā. Bet šeit lielisks piemērs ir mūsu pašu vienības laukums. Lielisks tādā ziņā, kad nesaprotot, kur ir īsti josla, kā tur jābrauc, vadītāji komunicē savā starpā. Un satiks negadījumi ir, ja nav, ja man liekas, vispār nav, varbūt ir ļoti reti. Bet nu, tas nav lielisks variants tādā ziņā, ka tur tiešām ir jāsakārto tā vide. Bet komunicēšana, man šķiet, ka Itālijā tikai tā vien notiek. Mazpilsētās Luxfors strādā paši savā režīmā, bet vadītāji brauc savā režīmā tikai komunicējot. Viņi saprot, kam kurš ceļš, viņi pat runā un rokas bāž pa mašīnu logiem ārā. Tik tālu varbūt mums vēl tāls ceļš ejams vai maz vajag, bet šie vienādas nozīmes krustojumi tiešām provocē uz komunikāciju, kas ir pozitīvi. Papildināšu Mārtiņu arī pa pasaules pieredzi. Var nevajag, ka mēs tālu brauc uz Itāliju, aizbraucam te patās uz Pērnavu, uz Igauniju. Ja mēs braucam pa Igauniju, pa vēsturiskām mazām ieliņām, tad tur ir visur lielākās ielas, visi vienādas nozīmes krustojumi ir. Un tur mēs kaut kā visi saprotam, mēs braucam, piebremzējam un vērojam. Tieši tā. Vēl viens no mūsu piedāvātiem risinājumiem bija izveidot, tā varētu teikt, ielu mēbeles vai puķu kastas. Nu, tas var būt jebkas, kuras pamīši izveidojot šaurākā ielā, mēs varam veicināt to, ka autovadītājs brauc tādā čūskiņā, ja tā varētu teikt,
piemērs ir redzams jums prezentācijā otrajā vidējā bildītē. Šeit gan ar stabiņiem un saliņām. Bet attiecīgi tas ir vēl viens no, no veidiem, kā mēs norādot uz nu, veidojot brauktuves trajektoriju šādu līkumainu automātiski veicinām to, ka, ka autovadītājs uzmanās no šiem šķēršļiem, kas ir izvietoti brauktuves malās un, un brauc uzmanīgāk un attiecīgi lēnāk. Un, un iedzīvotāji viedoklis dalās par šo jautājumu, taču mans uzskats, es nezinu, kā kolēģi būtu tāds, ka, ka mēs varētu pamēģināt vismaz sākt šo ieviest vismaz kādā ielā un tad skatāmies uz, uz rezultātiem, jo es pieņemu, ka, ka viedoklis dalās tieši tāpēc, ka nav varbūt līdz galam izskaidrots, tad kāpēc un ko tas dotu. Tas ir ļoti labs punkts, ko tu pieminēji tikko par, par izmēģināšanu fiziski vidē, jo arī pilnīgi saprotams, ka tas, ko mēs izlasām plānā, nezinot, vai šis plāns ir saistošs dokuments juridiski, pieņemsim, ka absolūti jau prioritāte, vai pieņemsim, viņš ir te jaunais likums, kā teritorijas plānojums, mēs ļoti daudz ko savās galvās uzbūvējam un iztēlojamies. Mēs redzam bildīti, kurā ir attēlots viens vai otrs risinājums, mēs viņu ieliekam savā mentālajā ainavā, tad skatāmies johaidī, man tur būs ritīgi, tātad es precīzi jāčikarē, lai tiktu mājās. Tā vietā, lai izmantot ļoti lētus un vienkārši risinājumus, spūkti piemērs Toma Nevelīnas kaut vai izmēģinātais līvu laukuma mēbeles un visas pārējais. Jā, šī te prototipēšana. Reizi mēnesī viena svētdiena, kurā vecpilsēta testam ir brīva no mašīnām. Viena iela, kur mēs varam izkrāsot krāsēni, paskatīties, kā tas strādā vienkārši. Un komunicēt caur sabiedrību. Nu jau, kad tas mēdījis kļūst, esošs objekts, ar kur tu komunicē, nevis tāda apmainīšanās ar skarbiem viedokļiem caur plāniem. Jo ir, ir pilnīgi skaidrs, ka šis plāns, pirmkārt, šis nav nekas unikāls. Neviena no lietām vai risinājumiem, kas viņā ir iekļautas, nav uzskatāms par kliedzošām vai inovatīvām tādā ziņā, kas ir kaut kas nebijis. Tās ir inovācijas, jo tās risina esošo problemātiku plus izpildi jaunas prasības, pieņemsim, samazina ātrumu uz ielas un padara to interesantāku bērniem kā rotaļpotenciālu laukumu. Jo ielas ir atņemtas patiesībā cilvēkiem, es vēsturiski ārkārtīgi daudz zinātniski pētījumu bāzi pamato pilnīgi jebkuru no tiem risinājumiem. Nākamais punkts, manuprāt, ko būtiski pieminēt, ir tas, ka šī asā diskusija ir panākums milzīgs. Un tā, tā ir provokācija. Tā, tā ir veselīga provokācija. Punkts. Nākamais punkts būtu tāds, ka arī pašvaldībai, manuprāt, ir būtiski jāsaprot to, ka šis plāns ir tikai vienīgi instruments kaut kādu lietu realizāciju un ārkārtīgi daudz, kas ir jādara, lai sagatavotu sabiedrība, kas ir spējīga, inteliģenti un cieņpilni pārvietoties pa labas infrastruktūras ielām, daudz, kas ir jādara aiz fasādes, proti, ir, ir jābūt skolā šīm programām, ir jābūt skolās mācību poligoniem pagalmos, kur var izbraukt tas sarežģītu krustojumu tipoloģiju, saprast, kā tas strādā, ir jākrust par normu, par to, ka ir obligātas, pieņemsim, velobraukšanas tiesības, tiesība iegūšana bērniem, ir jābūt dažādiem pasākumiem, kas to visu komunicē. Notikumiem, kā es teicu, nu, tur saucamies angļu valodā Car Free Sundays, bez mašīnas svētdienas, parādot to, ko tu iegūsti ar to visu un komunicēt to, ka šis nevienā brīdī nav kāda tiesība ierobežojums, bet patiesībā aicinājums visiem kopā piedalīties tādas pilsētvides radīšanā, kurā ir visiem vieta. Ļoti, ļoti vienkārši. Tur nav nekā, nekā utopiski šajā plānā vai šajos piedāvājumos. Tajos ir vienkārši risinājumi, kas ir pilnīgi normāli, lai pilsētvidi padarītu ērtāku pilnīgi visiem. Tās, man nepatīk kāds lietotājiem tādu izmantot, izāk pilsētvidas iedzīvotājiem, jo iedzīvotājs pilsētu iedzīvina. Līdz ar to pilsētā ir jāsniedz iespējas iedzīvotājiem iedzīvināt šo pilsētu. Pilsēta ir sarežģīta iedzīvināt, sēžot 2,5 tonnas smagā metāla kastītē. Paldies, Jāni. Vēl kaut ko gribēju piebilst? Nē, es vienkārši jautājums, vai arī saskaņots ar, ar ielu uzturētājiem mums firmām, tas šis man neradīs viņa problēmas ziemas laikos, un vai tas arī ir izcināts jautājums? Es domāju, ka jautājums ir otrādāk jāuzdod. Nu, viņiem jāpielāgojās, viņiem jābūt gataviem, un, protams, kad ar viņiem jārunā kā labāk, bet vai vajag vai nevajag, viņiem mēs nu, drīzāk neprasīsim. Ejot tālāk pie daudzstāvu dzīvojamā sabūves teritorijām, arī tādas cēsīs ir nemazums. Šeit gan tie risinājumi skaitliski bija krietni mazāk, jo jau šobrīd mēs redzam to, ka daudz dzīvokļu mājas pagalma ir zona, kur, kur visiem ir jākomunicē un visiem ir jāsaprotās. Un, un, un
ārkārtīgi maz ir to situāciju, kad vispār ir iespēja daudz dzīvokļu mājas vāju pagalmam ātri triekties cauri, jo visbiežāk tajos vai nu spēlēs bērni, vai, nav, vai tie vispār nav caurbraucami, vai, vai arī atsevišķos gadījumos ir izveidotas automašīnas stāvvietas, kas jau samazina, nu, veicina šo uzmanīšanos un, un samazina kopējo ātrumu. Tie piedāvātie risinājumi iekļāva to, ka, ka mēs varētu izveidot papildus gājēju pārejas tieši tur, kur mēs nākam ārā no daudz dzīvokļu māju rajona un šķērsojam kādu lielāku ielu, piemēram, lai, lai nokļūtu līdz ietvei un, un tālāk pārvietotos savā ikdienas ceļā. Šīm attiecīgi ir, ir, ir varētu tā teikt, dalītas, dalītas sajūtas par to, jo, jo vairums uzskata, ka nav nepieciešams papildus kājai pārējais. Tāpat ar likumu ir noteikts, ka dzīvojamā māju iekšpagalmi rajona ir dzīvojamās zonas automātiski arī, uz kurām attiecās šīs dzīvojamā zona zīme un, un noteikumi. Bet atkal ir jāveicina izpratni varbūt par to, ko īsti tas nozīmē vidē uz vietas pagalmā, saskaroties vairākiem satiksmes dalībniekiem. Tās ir galvenās lietas. Šim tā ātri varbūt izskrēja cauri, bet liekas, ka arī šīs zonas ir mazliet saprotamākas, tāpēc iesim uz priekšu. Tad mums ir Vecpilsēta un, un aktīvais centrs, kā mēs to nodefinējām. Sākotnēji, skatoties cēsu pilsētas kartē, mēs zīmējām tādus kā teritorijas, kur ir līdzīga funkcija vai arī potenciāls to attīstīt. Un es biju centrā, centrā mums ir Vecpilsēta un, un, un pils parks, un, un ir ļoti skaidri nodefinēta zona, kas to ietver, un, un tā ir Palasta iela, Lenču iela un Paļņu iela. Un tālāk savukārt mums ir mums veidojas tāda veida apbūve, kas sevi ietver ļoti daudz patiesībā pakalpojumu objektu, tur ir izglītības iestādes, veikali, medicīnas iestādes un tā tālāk kultūra, sporta, viss iespējamais, kas, kas, kas mums ietilpst šajā te, apkārtnē. Ap, ap Vecpilsētu un, un ko varētu nodefinēt kā tādu aktīvo centru jeb vietu, kur mēs joprojām dodamies iespējams ļoti bieži arī ar kājām un velosipēdu, lai vienkārši saņemtu pakalpojumus. Un, un savukārt aiz sliedēm arī mums veidojas līdzīga teritorija, kurai mūsuprāt nākotnē ir arvien lielāks potenciāls arī piesaistīt daudz vairāk pakalpojumu objektu un, un attīstīties kā tādam centriņam. Un attiecīgi sākot ar Vecpilsētu, tad šeit arī uzreiz manāms, ka ir daudz, daudz mazāk to stabiņu, kas ir ļoti aktuāli un ļoti atbalstāmi un, un, un daudz, teiksim tā, izlīdzinās šie te dažādie pretējie viedokļi par lietām, kas būtu aktuālas un mazāk aktuālas un jā. Tātad, par Vecpilsētu, man liekas, mums nekad nebūs tāda līdz galam vienprātība. Jā. To arī vajadzētu saprast ar tādu veselīgu attieksmi, ņemot vērā, ka Cēsis ir, mums ceļš Latvijā dēļ šīm sezonām, mēs esam tādā, pirmieši liela interjera kultūra. Es paskatīšu, ko es to domāju. Mēs atrodamies uz ielas, lai pārvietotos no vienas telpas uz otru, no mājām, uz darba, no skolas. Un tā ir tāda satikšanās patiesībā tā vieta. Cilvēkiem, kas dzīvo mazstāvu apbūvē privāti mājās, viņi diezgan reti ieklīst daudzstāvu dzīvojumās apbūvēs vidū, vidē. Līdz ar to Vecpilsēta vienmēr būs tā vieta, kur visvairāk eksponējas viss, kur cilvēki satiekas, kur viedokļi vairāk dalās. Tur ir tik milzīgas, manuprāt, potenciāls to visu komunicēt arī tādā saļotos tā piedējoši rotaļīgā veidā un būvēt kaut kādas interesantas, nereiksim, varbūt sadarbības formas, bet šo te prototipēšanās pasākumus, kuros ir, ir iespēja šiem viedokļiem sanākt kopā un to visu izmēģināt. Bet ir, ir skaidrs, ka Vecpilsēta Cēsīs vienmēr būs sāpju punkts, kā kur Cēsis ir vēsturiski pilsēta, viņa ir radusies Vecpilsētā. Un tas nozīmē to, ka ticamākais, ka ļoti daudz risinājumu, kas varētu strādāt pārējā pilsētā, ir izmēģinājumi tieši tur,
kur šī pilsēta ir radusies, un tā ir vecpilsēta, un tas vienkārši būtu, no tā nebūtu jābaidās. Pilsētu plānošana ir drosmīga aktivitāte, viņi prasa iekšas kaut kādā ziņā, pastāvēt par idejām, saprast to, ka atļaušu atgādināt kārtējo reizi, pilsētu būvē līdzīgi, kā vīrietis stāda vai sieviete koku, lai zem viņa mazbērns atpūstos un audzinātu savu bērnu. Pilsētu būvē nākotnē. Tas prasa iedziļināšanos par to, kāda veida nākotne mūs sagaida, kas nozīmē to, ka pilsētu plāno pētniecībā balstītos argumentos, racionālās izpētēs dialogā un sarunā ar iedzīvotājiem, nevis iedzīvotāju informēšanā, bet viņi plāno nākotnē. Mēs visi vēlamies, lai Cēsīs cilvēki, kas pašlaik ir dabaspējas vecumā, varētu vecumdienu šeit pavadīt drošā, patīkamā, skaistā vidē, lai pie viņiem brauktu mazbērni, kas šeit varētu brīvi spēlēties uz ielām, lai cik tas absurdi neskanētu. Šis ideja par to, ka bērni spēlēs uz ielām, mums liekas kaut kas pilnīgi nepieņemams, lai gan tur nav pilnīgi kā pretrunīgi. Kur gan vēl viņi satiksies ar saviem citiem draugiem? Ja ne tur ārā. Un tās ir visas tās lietas, kas ir jāstimulē, bet paturēt prātā to, ka runa par ilgtermiņu pilsētu. Šī pilsēta šeit ir bijusi vairāk 800 gadus. Ja mums ir jāpagaida 20 gadi, un šo 20 gadu laikā ir iespējams izdarīt transformācijas, kas nākamos 300 gadus ļaus pavadīt izcilā pilsētā. Es domāju, tas ir tā vērts. Ļoti, tas ir tā vērts. Šī pilsēta šeit ir bijusi pārāk ilgi, lai pašlaik strīdi un domstarpības neļautu viņu uzbūvēt uz vēl tik ilgu laiku. Mums baigi vienkārši. Varu papildināt tevi. Es domāju, ka vecpilsēta visu šos neatkarības laiks un arī PSS laiks ir piedzīvojis laiku kādu tādu pārmaiņas ieviešanu un tāda nepatstāvība. Varbūt visu laiku kaut kas ir mainījies, tur kustība bijusi tāda, šāda. Līdz ar ko, es domāju, uzņēmējiem diezgan bija grūti saplānot arī, ko runāt uzņēmējiem, ka vienkārši savu nākotni. Jo tu nezini, ka vienā mirklī tā iela būs vaļā, stāvvietas, kur tā būs, kur tā liks. Jā, un viņi tāpēc arī runāja visiem uzņēmējiem, viņi nezināja. Es domāju, ka būtu pienācis laiks tagad, Rīgas jau būs izbūvēta, viss būs sakārtots. Nu, arī radīsies tāda pārliecība tiem uzņēmējiem, kad nu, beidzot šeit tā vidi sakārtot, varam dzīvot tālāk uz priekšu un varam attīstīties. Jo daudz projektu, es domāju, ir vienkārši gaida, skatās, pēta, kas nu būs tajā Rīgas ielā. Vai viņa attīstīsies, vai viņa paliks tāda, kā bija, varbūt gadus apakaļ tukši tumši logi. Tā kā šeit, es domāju, būtu svarīgi ievies tādu kā nākotnes vīziju, kas tiešām apstiprināt, ka šeit ir paliekošām vērtībām, un tā arī būtu reiķināties nākotnēs priekšu. Pilnīgi piekritīšu, bet un atkal uzsvēršu to, ka jā, arī Jānis pieminēja, ka dzīvīgu pilsētu iedzīvina cilvēki nevis ielās, nevis cilvēki, kas sēž automašīnās, un tas bija arī mūsu sākotnējais jautājums, uz ko es varbūt atkārtot lūkšu atbildēt tos, kas skatās tiešraidi. Tāds vai jūs būtu gatavi mainīt savus paradumus, ja mūsu vide būtu tam pielāgotāka un biežāk pārvietoties ar kājām un velospēdu, tādējādi iedzīvinot mūsu ielas un parādot to, ka Cēsīs ir cilvēki. Jā, varbūt, ja būs par to komentāru, mēs ļoti, ļoti priecātos tos pēc tam nolasīt arī. Jā, kas attiecās vēl uz vecpilsētu, vēl viens būtisks faktors ir tas, ka vecpilsētā, jā, kā minēja, ir uzņēmēji. Uzņēmējiem arī ir nepieciešams preču piegādes, un tas ir viens no tādiem sāpīgākajiem jautājumiem, kas mums šobrīd ir aktuāls. Jo piegāžu transports nereti aizšķērso brauktuvu kopumā, pret ko savukārt iebilst citi iedzīvotāji. Vienlaikus mēs gan arī apzināmies, ka nevienmēr mūsu vecpilsētas uzņēmēji ir ar tik lielu teikšanu, lai varētu ietekmēt tiešām savu piegādes transporta šo te preču piegādāšanas laiku, jo tas nav atkarīgs no tā, kā katrs to pieprasīs. Un ar to mēs rēķinamies un to mēs saprotam. Un līdz ar to tur, tas ir mājasdarbs mums pašiem, ir par to domāt mazliet kompleksāk. Nekā noteikt piegādes laiku. Kas attiecās uz labiekārtojuma elementiem Cēsu vecpilsētā līdzīgi, kā jau pieminētais projekts laukumā. Tā ir vēl viena lieta, uz ko mēs ejam un tiecamies un gribētu redzēt arvien vairāk šādas vietas, kur Cēsu vecpilsētā mēs to vidi padaram dzīvāku, košāku, interesantāku.
papildinam ar iespējām apsēsties, pavadīt laiku, pavērot cilvēku kustību, kafejnīcas un tā tālāk. Un kas ir ārkārtīgi būtiski, īpaši runājot par šādām ielu mēbelēm un labiekārtojumu Vecpilsētā, ir tas, ka mēs plānojot Vecpilsētu nevaram pieļaut to, ka vienīgās iespējas apsēsties būtu kafejnīcas, jo mums ir nepieciešams vietas, kur cilvēks var pavadīt laiku patīkami Vecpilsētā, varbūt nevienmēr atstājot par to naudiņu. Jo arī tā ir ekskluzīva lieta, varētu aiziet uz kafejnīcu un pasēdēt Vecpilsētā, tādā veidā izbaudot šo vietu, kas mums ir dota. Tas arī ir galvenais no Vecpilsētas, vēl piebilstot varbūt to, ko mēs ieskatējam jau pašā sākumā, ka tas stāvvietu jautājums ir jārisina un ir aktuāls. Un arvien aktuālāks, bet arī uz to mēs skatīsimies kompleksu nākotnē, kur pieļaut iespēju apstāties vai novietot mašīnas ilgāku laiku, kur ne un kur kā veidot alternatīvas. Tas arī galvenais par šo. Es varbūt vēl iziešu cauri centra jautājumam, un tad mēs varēsim vēl padiskutēt par šo te pilsētas centrālo daļu. Arī šeit atkārtojas šis te ierosinājums akcentēt vietas, kur cilvēki dodas saņemt pakalpojumus, veidojot tur drošākas gājēju pārejas, apgaismotas, paceltās gājēju pārejas. Kā arī mūsu ierosinājums būtu veidot vēl papildus gājēju pārejas Palastielā, Lenčielā, Vaļņielā, kas iezīmē šo Vecpilsētas teritoriju, no kuras cilvēki bieži dodas iekšā un ārā no tās. Šajās ielās jau ir noteikts atļautais ātrums 30 un arī atkārtots varbūt lūgums to tiešām respektēt tiem, kas pārvietojas pa tām ar automašīnām, jo cilvēki bieži vēlēsies šķērsot, piemēram, Palastielu, doties ārā no parka un doties uz Pirtspīdes graviņu, jo īpaši tāpēc, ka Pirtspīdes graviņi arī attīstās un tā ir fantastiska vieta pašā pilsētas centrā, uz kuras doties. Tas pats attiecās uz Vaļņu ielu un mēs zinām, ka Vaļņu iela ir pietiekami šauri, tajā ir novietotas automašīnas, līdz ar to, ja gājējs pārvietojas no vienas ielas puses uz otru, automašīnu to var pamanīt tikai pēdējā brīdī, ja viņš iziet starp divām mašīnām, kas tur ir novietotas, tāpēc jo būtiskāk ir ievērot šo atļautu ātrumu 30, jo arī gājējs jutīsies daudzos drošāk varot šķēršot šo ielu un ņemsim vērā to, ka visas Vaļņu ielas garumā pārējus ir ielas sākumā un tad ir pie kasas ielas, pie iebraukšanas Vecpilsētā un pie vienības laukuma. Taču mums ir arī tāda brīnišķīga maza ieliņa kā ūdens iela, kurai pretī nav gājai pārējus, bet kur cilvēki ārkārtīgi bieži dodas iekšā Vecpilsētā. Tāpat arī citas ejiņas, kas varbūt nav izbūvētas kā ielas, bet kas tiek aktīvi izmantotas. Tas arī būtiskākais nu, šajā aspektā. Varbūt vēl kaut kas, kas ir piemetināms pie Vecpilsētas un centra. Bet mēs jau gan nokļāvām diezgan lielu daļu šo te jautājumu. Tas arī būtībā ir viss no aptaujas puses, bet vēl es gribētu pieminēt būtisku faktoru. Mēs jautājām jums aptaujā arī to, ar kādu transporta līdzekli vai kādā veidā jūs ikdienā pārvietojaties visbiežāk. Tas, ko mēs redzam, ka 71% aptaujas aizpildītāju ir autovadītāji. Un tikai 13-14% ir tādi, kas ikdienā iet ar kājām, 4% pārvietojas ar velosipēdu. Un 11% ir tādi, kas izmanto vainu vairāku šos te pārvietošanās iespējas, tos ļoti bieži kombinējot vai izmanto kādu citu veidu. Un tieši tāpēc tas, ko man gribētos teikt, ir, ka apkopojot aptaujas rezultātus, ar to vien viss nebeidzās, jo mūsu uzdevums ir noskaidrot pēc iespējas plašāku pilsētā pārstāvēto iedzīvotāju grupu viedokli. Un viens no tiem nākamajiem soļiem, ko mēs darīsim, būs vēl papildus tikšanās ar bērniem un jauniešiem, kas
droši vien neaizpildīju šo te aptauju, tāpat arī tikšanās ar senioriem, kam visdrīzāk nav visbiežāk pieejams internets vai iespēja aizpildīt šo te aptauju tiešsaistē. Un vienkārši, lai mēs gūtu plašāku šo te dažādo pārstāvniecības grupu viedokli. Jā, es tikai gribēju piebilst, ka šis process ir noteikti jāturpina. Lai plānošana nekļūtu par tādos abstraktos pieņēmumus balstītu dažu cilvēku ideoloģijas uznešanu, visai pārējai sabiedrībai tur ir jābūt apakšā ar datiem un informācijai un pētniecībai. Un šie dati ir jāiegūst no maksimāli daudz pusēm regulāri, ar regulāritāti, lai viņi būtu izsekojami, lai viņi būtu izmērām. Tāpēc tur ir nepieciešama nu, maksimāli daudz šī te, saruna, bet organizēta, nevis vienkārši tajā, nu, kad tu sauc par... Nevis Facebook komentāru veidā, jā. Jā, pilnīgi piekrīt. Ātri varbūt ieskicējot nākamos soļus, tātad apkopot šo te aptauju, rezultāti tiks arī publicēti, lai katrs no jums var iepazīties ar ne tikai šo te statistikas pusi, ko es rādīju prezentācijā, bet arī ar visbiežāk sniegtajiem komentāriem un ieteikumiem, jo tāda ir nemazums. Tā skaitā par ļoti konkrētām vietām, kur tiek pieprasīti konkrēti risinājumi. Piemēram, viens no biežāk pieminētajiem jautājumiem ir vienības laukums, un tad to mēs arī varam teikt, ka tā ir viena no mūsu prioritātēm arī nākamajā gadā saprast, kāda būtu optimālākā vienības laukuma satiksmes organizācija. Tālāk attiecīgi jau minēju, ka diskusija nebeidzās un mēs turpinam tikties un ievākt viedokļus pēc iespējas daudzpusīgākus. Procesā arī, protams, aktualizēsim šīs te izstrādātās vadlīnijas. Un tikko kā būs pieejama aktuālāka versija, tad to arī atkārtot nodosim jums zināšanai. Jā, un tikai tajā brīdī, kad būsim panākuši īsti, tad vai tas ir kompromiss vai izpratne par kopīgiem veicamajiem soļiem un rīcībām, tajā brīdī tad mēs virzīsim šo te vadlīnijas tālāk arī mūsu pašvaldības struktūras iekšpusē. Pēdējie komentāri. Ir nepieciešama pierādījuma. Ir nepieciešama pēc iespējas ātrāk, ka tā nelielā mērogā, vai tas būtu viens marķējums, vai tā būtu viena jauna mēbele, viens kaut kāds jauns tipoloģijas soliņš, kas varbūt ir atstrojošu elementu, bet ir nepieciešama pierādījuma. Cilvēkiem ir jāredz to, ka viņi ir sadzirdēti uz ielas savā ar fizikas acīm. Tur nepietiek plānu atrakstīties ar dokumentiem vai veidot stilīgas prezentācijas ar piemēriem no citas pasaules, bet jākrāj tie piemēri no šejienes. Un tāpēc trijiem gadiem būs prezentācija, kurā nebūs jāizmanto neviens attēls no Skandināvijas. Tur būs pilns ar bildēm par to, ka mēs to CESIS izmēģinājām. Un tas ir arī stāsts pārējām Latvijas pašvaldībām un pilsētām to, ka CESIS var un grib. Baigi vienkārši. Mums jau ir tie piemēri, ko mēs maz, bet arī bildēs bija tie paši mūsu piemēri. Tāpat dārzniecības ielas gājā josla, ko cilvēki atzīst pa labu esam, tas paši paceltās pārējais. Un marķējums, vienkārši Vaļņu ielas marķējums, kas nebija nekas vērts tieši uz satiksmes mierināšanu, bet viņš vienkārši gan krustam, gan visā garumā stāvietas, un cilvēki saliek kārtīgi mašīnas. Cilvēki savā ziņā mūsu sabiedrībai savā ziņā vajag šos noteikumus, kā rīkoties, jo bez noteikumiem bieži vien apstulbs un nezinu, ko vispār darīt. Ja nav iezīmēts joslas, nezinu, ko darīt, ja nav iezīmēts tieši kā apstāties, kur jābeidz un jāsākas mašīnai, arī nezinu, kā darīt. Un ja neregulē satiksmi luksafors, arī apjūk. Lai gan, un tas pārējais posms līdz brīdim, kamēr viņš tomēr iemācās rīkoties, nav ātris. Viņš ir pieredumam milzīgs spēks. Mums ir daudz komentāru, bet nu, tur nav tik daudz jautājumu kā komentāru. Varbūt, es nezinu, Evī, paskaties, vai tu kaut kāds, uz ko var uzreiz atbildēt. Es iziešu cauri, jā, bet šobrīd es teikšu paldies Jānim Gobam, kurš mums bija pievienojies. Viņam būs jāskrien uz nākamo sanāksmi, tāpēc nebrīnieties, ka viņš pazūd no kadra. Paldies, Jāni. Bet tikmēr es iziešu cauri tiem komentāriem, ko mēs esam saņēmuši. Es atvainojos. Tātad viens no jautājumiem vai komentāriem arī ir tas pats par zīmēm, par to, ka tām jābūt loģiskā, citādāk zīmēm zūd jēga. Pilnībā var piekrist, un to mēs
cerams, arī uzsvērām pietiekami, ka tas ir tik darīts. Jā, par to, ka ziemas laikā gājējiem jāpārliecinās, vai auto to var palaist, un tātad mums kopā ir jāsaprot, kam īsti ir priekšroka, un uz ko mēs ejam. Protams, arī gājējiem ir jāmācās novērtēt citu situāciju, un to, vai mašīna spēs apstāties vai ne. Atkārtot tiek uzsvērts tas, cik būtiski ir labi apgaismot pārējais. Tā skaitā jāskatās uz koku zariem, kas varbūt aizsadz gaismu. Es domāju, ka trīzāk mums nevajag pārlasīt, jo tie, kas jā. Raksta, viņi jau paši viņus ir izlasījuši. Ja ir uz kādu konkrētu jautājumu šobrīd es neredzu tādus, kas būtu. Tik tas, ka nu, ir komentāri, kas tiešām atkārto arī tos, ko mēs esam saņēmuši arī aptaujā. Ir mazliet nesaistīts ar satiksmi par spēļu zālēm. Te viens komentārs, kad Cēsīs ir tieši 4 spēļu zāles un tieši iepriekšējā mēnesī noraidīja 5. spēļu zāles vēlmi izveidoties. Un tā nav pirmā zāle, kas tiek noraidīta. Tā kā neviens nav pats spēļu zālēm Cēsīs. Jā. Te ir viens jautājums un varbūt komentārs, uz ko man gribētos viedokli no mūsu puses varbūt sniegt. Mm. Ja pilsētā iedzīvotāju skaits samazinās, vai vēs vēlamies tiem, kas šeit ir, pārvietošanās padarīt, teiksim, tā apgrūtinošāku. Jo vairāk ierobežojumi, jo mazāk interesanti pilsēta. Bet tev ir komentārs. Es nezinu, vai Cēsīs samazinās iedzīvotāju skaits. Man nav tā... Tas ir apgalvojums, ko paši cēsnieki bieži vien tā kā nodarbojās. Es neesmu pārskatījis šodien no rīta statistikas datus, kas būtu bijis ļoti vērtīgi, jo tas ir... Es saprotu šo komentāru un, teiksim, iebildumu tādu vērojumu. Viņš ir pietiekoši kritisks un viņš ir savā ziņā loģisks. Mums pilsētā ir samazināts iedzīvotāju skaits, jebkurš apgrūtinājums ir kā tai mazajai kokai šeit paliek dzīvot, varētu būt sarežģīts. Es aicinātu aplūkot vai varbūt pat vairāk iepazīties, kas ir vēl tas, ko doma dara, lai šis plāns kļūtu par tikai vienu no darbībām vai instrumentiem, ar kuriem tu iedzīvotāju skaitu pēc var palielināt. Es uzskatu, kā cilvēks, kurš ir iesaistīts vai saistīts ar pilsētu plānošanas procesiem kā tādiem. Paldies, ka man par speciālistu nosaucis, tas ir pirmoreiz mūžā, es to dzirdu. Es teiktu, ka mēs nevaram... Bakminsters Fullers, tāds ļoti slavens 20. Gadsimta teoretiķis un dizainers, ir teicis, ka mēs nevaram nomainīt sistēmu, labojot viņas kļūdas. Mēs varam kaut ko nomainīt, radot modeli, kurš piedāvā apstākļus, kas ir labāki. Es domāju, ka pilsētvieta atkārtošo cilvēku, kurā ir sakārtota infrastruktūra, kas ļauj mobilitātei, tātad visa veida pārvietošanās procesiem pilsētā noritēt bez starpgadījumiem, inteliģentāk, ātrāk vidējo ātrumu palielinot, drošāk, ir viens no veidiem, kā šo iedzīvotāju skaitu palielināt, bet šī ir ļoti, ir savilktas kopā diezgan liela notikuma, iedzīvotāju skaits pilsētā samazinās dažādu apsvērumu dēļ. Šis ir tikai viens no instrumentiem, kas var tā kā, es saprotu komentāru, bet es domāju, ka iedzīvotāju skaitu var palielināt, padarot labāku pilsētu, un šis ir mēģinājums to izdarīt, baigi vienkārši. Paldies. Vai tev likās, ka vēl kāds būtu? Jautājums, ko darīt tiem cilvēkiem, kas ir steidzīgi, un ja viņi nevar piebraukt kaut kur klāt, tad tas iespējams atstāja kaut kādu iespaidu uz uzņēmējiem. Es domāju, ka iespēja tas atstāja, jo tajā pašā Tom Kokina pētījumā pāris gadus iepriekš viņš veica kartēšanu, kuru ielu malās ir attīstīta uzņēmējdarbība un kuru ielu malās nav. Un tur, kur ir vienvirziena ielas ar stāvēšanu, apstāšanās iespējām, tur bija attīstīta uzņēmējdarbība. Tāpat Vaļņu ielas augšpusē un tur, kur
ir divās abas joslas pretējos izvienas, ko brauc, piemēram, Palasta iela posmā, kur ir arī katoļu baznīca, tur ir mēģinājumi bijuši attīstīt frizēto velodarnīcu, tur tas nav izdevies, jo tur pirmkārt šauras ietas un nav, nu, nevar apstāties pie tām vietām. Tas Cēsīm ir būtiski, domāju, visām mazpilsētām būtiski, lai varētu pēc iespējas tuvāk tikt pie tā pakalpojuma sniedzēja. Nu, vismaz šobrīd būtiski un galvās tas ir ļoti būtiski. Lai gan dažreiz Cēsīs, lai aizietu no stāvvietas pie stacijas līdz, nu nezinu, veikalam Rīgas ielā Rožu laukumā, ir tieši tik pats, cik caur Alfai iziet no vienas stūra līdz otram. Tur mēs kaut kā nemēram to attālumu. Un vēl bija, jau izskatu no galvas. Kamēr Mārtiņa meklē komentārus, gribētu piebilst to, ka vēlreiz atgriežoties pie tā, cik ārkārtīgi vērtīgi ir šāda diskusija, kas ir pat pietiekuši būt provokatīva un konfrontē viedokļus un uzskatu, bet tur var dzimst, vedot kopā dažādas taisnības, mēs varam nonākt pie kaut kādas vienotas patiesības. Nākamgad Cēsīm ir jāsāk jaunās attīstības programmas izstrāde. Šāda pati iedzīvotāja iesaisti attīstības programmas izstrādē nodrošinās to, ka mēs esam totāli uz pareizā ceļa, burtiski uz ceļa. Jā. Es arī domāju, ka veids, kā cilvēki šobrīd iesaistās, un tas ir, es nezinu, man liekas, prieks, ka Cēsīs ir tieši tik aktīvi cilvēks, es nezinu, no daudz citas pilsētas, gan arī neesmu pētījis, kura sabiedrībai ir tāda iespēja ietekmēt procesus. Un tas, ko es vēl gribēju pieminēt par to steikšanos un nesteikšanos, es domāju, ka vēl viena problēma ir tā, ka nesaplāno savu laiku, un tu pēdējā brīdī vedi savu bērnu uz skolu, un tad tev viss kaitina, kas pat ceļu velkās, lai gan tu zini, ka tu būtu 10 minūtes ārāk izbrauc, tev sanāk, un tās 10 minūtes tas ir, nu, kaut, nezinu, guļot ietaupīts vai kā. Nu, es personīgi pa sevi šobrīd varu runāt, kad nereti tā gadās, kad pats es vainīgs, ka tās beigās sanāk stresdēļ tā, ka tu ārāk neesi iztaisījies. Un par sastrēgumiem Cēsīs vai par ilgām gaidīšanām vai kaut kādiem korķiem, es domāju, ka vispār īsti diskusijai nav vietas, jo ilgākais varbūt ir minūte, pusotra, kas kaut kur sanāk pagaidīt, nu, ja nav kaut kāda avārijas situācija, kad tad tos mēs īsti nevarētu saukt pa sasrēgumiem. Bet cilvēki paliek nervozi, tāpēc, ka tā parasti nav. Jā, piekrītu. Vēl kaut kādi pēdējie vārdi, jo faktiski... Ļoti tāds, teiksim, īsts, bet pēdējais komentārs. Ir skaidrs, ka ārkārtīgi daudz cilvēku Cēsīs ierodas arī no reģiona. Ņemot vērā Latvijas sabiedriskā transporta, maršrutu, visu kārtību, visu pārējo, lielākā daļa ar viņiem ierodas ar privātu autotransportu. Viņiem ir nepieciešams, kur šo mašīnu ērti, droši novietot. Punkts neviens mums ir jātiek galā ar labām, skaistām, ērtām, drošām autostāvvietām. Mašīnas nepazudīs un neizgaisīs, tas ir jāņem vērā, bet ar viņām ir jāstrādā cieņpilni. Nākamais punkts. Tradīcijas mainās ļoti, ļoti lēni. Tie ir vidēji, apmēram, tā ir viena paudze, pat būtu iespējams. Tajā pašā laikā ir skaidrs, ka tikko kā 10% no sabiedrības ir spējīgi mainīt savus paradumus, viņi spēj mainīt arī pārējo sabiedrību. Mums ir ļoti grūti mainīt mūsu paradumus, ja viņus uzpož no ārpuses, bet mēs viņus mainām, ja mēs paši ieraugam jēgu tajā. Jebkurš pārliecināts autovadītājs ar savu nostāju, ticamākais, ka palūkusies citādāk to, ja viņa bērns pajautās tēt, varbūt aizbraucam ar velosipēdiem nākamreiz uz skolu. Un tu jau to maini. Līdz ar to tas ir darbs ar jauno paaudzi, ar bērniem, kas Cēsīs mācās un Cēsu skolas jau ir šīs pilsētas viena no lielākajām, noteiksim tā, zīmoli, skan muļķīgie vērtībām, kuru dēļ cilvēki aplūko iespēju pārvākties par dzīvotu Cēsīm. Līdz ar to šo pilsētu bagāru no jaunām iedzīvotājiem. Tāpēc es domāju, ka šis viss ir jāskata plašākos kontekstos, bet, protams, paturēt prātā to, ka Cēsis ir maza pilsēta un pilsētā pārvietošanās, teiksim tā, vēlmes rodas no mērogiem. Rīgā ir pilnīgi normāli novietot mašīnu centrā un visu dienu pārdodas ar kājām, vai, piemēram, aiziet 600 metrus līdz kādai iestādei. Cēsīs tev liekas pilnīgi saprotam, ka 3 kvartāli braucam ar automobīlu. Pozitīvas pārmaiņas nav iespējams kaut ko kādam aizliedzot, bet rodot iespējas notikt kaut kādām pārmaiņām, piedāvājot alternatīvas, piedāvājot kādu risinājumu, kurš parāda to, ka tas patiesībā ir labāks par to, ko es pašlaik jau piekopu. Tāpēc aicinu turpināt diskusiju un darbu pie šiem visiem projektiem, pie projekta, kas saucās Cēsis un laimīgi iedzīvotāji Cēsīs, sarunājoties, cienot
Un nav jau mums tik grūti redzot, ka kāds cilvēks stāv ielas malā, kur nav auto, kur nav gāja pārēj, apstāties un viņu palaist pāri. Un kaut kā nezinu, ka pēc diviem cilvēkiem tā diena jau būs kļūst labāka. Vienkārši. Es gribētu pateikt paldies arī visiem, kas ir līdz šim iesaistījušies, kas šodien iesaistījās. Un, paldies šai aktivitātei, faktiski dēļ, kuras arī process ir pagarināts un, un tiek, tiks vēl pētīts un visi viedokļi tiks vērtīti un, un nonāksim pie rezultāta. Un, es domāju, viens ir laimīgi cilvēki, kas pārvācās uz, uz Cēsīm dzīvot, un es domāju, lielākā daļa ir esošie iedzīvotāji, kuru, kuru dzīvi arī nevis vajadzētu apgrūtināt ar šiem ieteikumiem, bet uzlabot. Bet uzlabot tieši tā, un tāpēc arī mēs šobrīd veicam šo procesu, un, un par izglītošanas sadaļu ir vesela vēl sadaļa šajā plānā, ko Evī, man liekas, prezentācija pat speciāli nerādīja. Tas ir tas, ko mēs runājam par jaunā paaudze, kur, kur tiešām varētu visvairāk ietekmēt šis, šīs te aktivitātes. Jā, paldies vēlreiz. Jā, paldies arī no manis, un tieši tas ir tas, ko mēs cenšamies ar šo te darīt, ir radīt labāku vidu visiem, un, un ceru, ka to uztvers arī katrs iedzīvotājs. Un ļausim, lai sākotnējās ieceras un, un varbūt risinājumi, ar kuriem mēs sāksim kaut ko darīt nākamajā gadā, rādīs mums visiem to, to piemēru un rezultātu, un, un, un to, kā mēs tiecamies uz labākām Cēsīm. Un šeit, kad joprojām drīkst komentēt arī pēc tam, kad video vairs nav dzīvajā, komentāri arī tiks ņemt vērā. Man šodien bija patīkams zvans vienkārši no iedzīvotāja, kur negribēja vai bija slinkums rakstīt komentāru vai vēstuli. Viņš man piezniem pateica par divām vietām, kuram viņam liekas, ka ir kaut kas jāmaina. Un, un pie tam viņas viena no tām nebija mūsu redzes lokā. Tā kā turpiniet komentēt, jā. Jā, jo jāuzsver vēl tas, ka katrs no jums savu apkājumu zina vislabāk un zina savus pārvietošanos ceļus un, un neatkarīgi no tā, vai ikdienā pārvietojas ar auto, velo vai kājām vai pilnīgi citā veidā. Jūs zinat tās, tās problemātiskās vietas, kuras mums varbūt nav tik viegli ikdienā pamanīt. Tā ka dodiet ziņu. Paldies liels visiem!